Četri latvieši, četri lietuvieši un četri igauņi tika pamesti uz neapdzīvotas salas Dienvidķīnas jūrā. 40 dienas viņiem ir jāsadarbojas, lai izdzīvotu džungļos. Viņiem jācīnās ar karstumu, okeānu, džungļiem un vienam ar otru. Lai izdzīvotu, viņiem ir jābūt draugiem. Lai uzvarētu, viņiem ir jābūt ienaidniekiem. Pēc katras Robinsona spēles kāds no komandas biedriem jāizbalso. Beigās paliks tikai viens – tas, kurš saņems šā gada Robinsona titulu un galveno balvu – 7500 latu. Sveicināti! Atkal jauna nedēļa un mūs gaida jauni Robinsona piedzīvojumi. Kas tad notika pagājušajā nedēļā? Savas sapulcē tika izbalsot lāstu. Neapmierinātība ar smagajiem apstākļiem neizbēgam noved latviešu Robinsons pie iekšējās krīzes. Bats modina viszemākos instinktus. Gļēvs aprieķins vai nejaušība liek latviešiem zaudēt. Līdz šim stiprākā komanda ir salūzus. Latviešu Robinsona. Anna. Līdz paņēmusi zobu pastu. Māris. Nāzi. Bet Oskars. Rakstām piederumus. Igauņu Robinsona. Helēna. Līdzņemtais priekšmets – guļamais. Vīve. Spīlvēns. Alans – bungas. Lietuviešu Robinsoni. Vaida – līdz atvedusi teiskoku eļu. Vidmantas – ieradies ar zvanu. Bet Līnas līdz paņēmis vienkārši kompaktisku. Bet spēles vadītāji – es, Emīls un Vitautis. Nu, to jau jūt, kad viens trūkst. Viens tomēr ir. Viens tomēr ir pazudis. Es domāju, ka nu, tās nebūs tas punkts, kas sarežģīs mūsu dzīvi. Jaunais ēdiens ir jūras, gliemeži, lielie, kad ir bēgums, var iet jūrā salasīt lielos gliemežus, kuriem iekšā ir tā nu sanāk tā gaļiņa ļoti garšīga. Nu, kādu 4-5 skrapē, tad pusdiena ir, viss enerģija, viss normāli, tā, kad ir paēdz. Un kā izrādījās, mēs atradām tur daudz ko vēl. Ežu kolonijas, no kuriem ir jāuzmanās. Un dažādas korāļu veidojumas. Tas bija šorīt pirmo reizi, un spriežot pēc tā, kā pilmēnes tuvojās, tas bergums varētu būt lielāks. Un varbūt mums izdosies vēl kaut ko atrast. Es nedabūju, Jānā. Žēl viņas daudzīt. Jāņem, kas uzreiz lielāks. Kur šeit? Atīk. Formas. Tur ir, tur ir. Tur ir kaut kāds ķeskas pa vidu, tās melnā. Thank you.
Nu? Uzmanies, klikam. Jāskatās pēc šitiem. Nu, akcijas kāds jāēdēt. Vienes smuka. Skats vispār ir kāds nezaunā. Cik nu garšīgs viņš izskatās? Vizuāli. Tā kā garšo pēc kaut kas līdzīgs pēc kurba zoles un gumijas mistrojuma. Jā, uztaisīs ar pulkstēm, kad vienkārši stāv pulkstēs bez ceļieriem. Jo pārējie tie jau tikai tādi, zin, tādi hronometri vien ir, kas skaits, zin, lai varētu cilvēks aiziet uz rūpnīcu pie savu stanoku. Ar šitais te pulkstens manējais ir tas, tas, kurš iet kopā ar ritmā, ar jūras šalkoņu, ar vēju. Saka, viņš arī nav saules pulkstens un nav smilšu pulkstens. Kad baltais jāatnes, es prūdāju. Šeimienā! Saimniec, kārtējas notikums vakariņas. Man šeit mazliet pietrūkst tolerances un kultūras. Tolerancijos ir vatos tokios, nu šiekos tokios. Ja jau cilvēks ir izlēmis būt brīvs, tad vispirms vajadzētu painteresēties, vai citiem viņa brīvība netraucēs. Ar jo tā laisvi kitu žmogaus nevaržu. Pagaidām mēs esam diezgan noslēgušies sevi, vismaz šajā sastāvā. Mazliet pietrūkst kontaktēšanās. Ir... Šiek tiek, tarkim, tokio bendrājumo man trūksta. Es nekad dzīvē neesmu bijis vientuši un te vēl jau vairāk, jo ir taču pārējie komandas biedri. Nē, es domāju, ka mēs neesam kļuvuši par labiem draugiem. Mēs vēl pagaidām esam komanda un mēs rūpējamies, lai mēs būtu komanda. Bet es domāju, pienāks laiks, kad katram vajadzēs rūpēties par sevi. Es stingri biju nolēmis nepalikt, jo es baidos no tā brīža, kad grupas savienosies un sāksies individuālās sacensības. Tad man peldēt vairs neviens nepalīdzēs, un es to negribu. O tad aploks man niekas nepalīdzēs. Ir aš to nenoru. Mani sauc Vīdmants. Man ir 44 gadi. Man ir 4 bērni, 3 meitas un 1 dēls. Es dzīvoju te, laukos, Tauraģis rajonā. Šajā viensētā esam nodzīvojuši jau 10 gadus. Tagad 11. Gads. Mani interesē māksla. Interesējas par saimniecības jautājumiem. Man patīk lasīt interesantu rakstnieku darbus, kuri raksta par saimniecības tēmām. Vispār man ļoti patīk daba ceļošana. Es varbūt neesmu ļoti piemērots saimnieciskai dzīvei, bet tā kā tā nu tas ir iekārtojies, es par to esmu atbildīgs. Tāpēc ģimene man ir viss. Es pirms viņš ir mākslinieks, bet ļoti jūtīgs. Vispār ļoti labs cilvēks ģimenē un tēvs bērniem. Tēvs, kurš nedzer, nesmēķē, bet sporto. Labo īpašību ir ļoti daudz, es varu pateikt tikai labās. Par sliktējām nemaz nezinu, ko pateikt. Varbūt spītīgs, bet vispār mani ir gan ekstremālas, gan parastas ikdienas. Mans dzīves kredo ir nodzīvot dzīvi pēc iespējas tīrāk. Ar Vīvi tiešām ir nogurdinoši būt kopā. Mani nogurdina tas, ka cilvēks it kā sasprindzinās, apzināt pūles, nezinu kāpēc, kad nemaz nav jāpiepūles. Visu laiku ir it kā jāstrādā, lai gan viss ir ierīkots. It kā nevajadzētu neko darīt, varētu mīrīgi dzīvot. Bet visu laiku ir jādemonstrē, ka ir darbas pārs. Manuprāt, tam nav jēgas. Sākumā mani kaitināja viņas teatralitātēm.
Nu, teiksim, tāds muļķīgi pajokojot, tas nebija smieklīgi, bet Vīve vienmēr smējās. Tagad tādu teatralitāti tādā koncentrācijā es viņā neesmu vairs ievērojis. Ja jums būtu iespēja izvēlēties, ko jūs izvēlētos? Kaut ko ēdamu vai garīgu iepriecinājumu? Atkarīgs, kāda būs piedāvājuma. Kāds piedāv, kāds ēdienis un kādā izklaide. Un nebūt es negribētu, ka visi domātu, ka tikai ēdienis mums ir primārais. Es tā domāju, ka ja visiem trim būs jāizvēlās, es pat pieļauju, ka mēs varbūt arī neizvēlēsimies noteikti ēdienu. Varbūt mēs izvēlēsimies, ja būs kaut kāda iespēja aizbraukt kaut ko redzēt vai apskatīties, tad es pieļauju, ka mēs izvēlamies aizbraukt un apskatīties. Nu paēst, tā kārtīgi paēst varēs pēc tam, kad tu būs promo šīs spēles. Bet redzēt varbūt, ka nevarēs, teiksim, no šejienes redzēt. Kad pat nav ko domāt, es jau pārpaceļu, es jau pasaku. Šo pēcpusdienu mūsu Robinsoniem atkal spēle par balvu. Šī spēles balva tikko kā ar lidmašīnu ieradusies no mājām. Video sveicieni katram no spēles dalībniekiem. Taču redzēt tos varēs pilnībā tikai tie, kas vinnēs spēlē. Kas tad būs jādara? Sākumā pusfināls, kad katram komandas dalībniekam ar milzīgu kaķeni jāšauj mērķī kokosrieksts. Tās divas komandas, kas iegūs visvairāk punktu šajā te gadījumā, tās tiks finālā. Viņiem tad jāizvēlās viens no savējiem, kurš dosies šķēršļu joslā, kur nedrīkst pieskarties pie zemes un katram skrējam divi baļķi rokās. Kurš tad būs pirmais, tas arī vinnēs. Sveiciens, tas sveiciens. Neko nevar darīt. Nu, turies, pasties, te ir speķi pīrādziņi. Vai glaubies pīrādziņi, tad man desmaizīgs, tam atmaizīgs, tā jau nav tā. Un menīte, lai nodotu tev kādu mīļu sveicienu. Vispirms sveicienu, protams, no tavas mīļās draudzenes pie grīdās. Viņa ilgojās pēc tevi šaupīgi. Mēs esam gatavi ļoti labi vietu. Kad nav pārāk grūti un visi kārtībās cilts laiks, svētāks nekā mums, jo mums te nav sevišķi cilts. Un ceru, ka tev visi kārtībā, jo mums viss ir kārtībā. Tā, kur? Jā, ok.
Nu, ko ne jau katru dienu gadās ar tik lielām kaķenēm šaut mērķi, un pēc pirmās reizes rezultāti ir tādi, ka lietuviešiem 12 punkti, igauņiem 20 un Latvijai 22. Tā, tad divas labākās komandas, tad igauņi un latvieši dodas uz finālspēli, un jums tuliņ ir jāizdomā, kurš no jūsu komandas viens piedalīsies finālspēlē. To jūs paši ātri izlemiet un ejam uz finālspēli. Kāp augšā, kāp atkal augšā. Liec tā un taisni. Led krustu. Ei, tur stūri, stūri. Savieno dēļus. Vienu dēļu otram virsū. Pareizi. Atkal tava ideja, Vīve. Tas bija pēdējā minūtē. Mēs domājam, ka jāuzvar. Tev bija drosmīgi smagi. Bija, bet tu biji malac. Tādā spēlē vispār domāt nevar. Visu laiku ir jādarbojas. Es to nebūtu izdomājis. Būtu gājis atpakaļ, lai mēģinātu citādi.